Re, viss ēters ir te! Savu pateicību Latvijai par sniegto atbalstu Krievijas sāktajā karā šodien pauda Ukrainas parlamenta priekšsēdētājs Ruslans Stefančuks. Viņš, attālināti uzrunājot Saeimas deputātus, uzsvēra, ka tikai kopā varam uzveikt ienaidnieku. Un turpina Madara Līcīte. Rīt 43. Karu diena, un Ukrainas parlaments arī kara laika apstākļos strādā un sanāk uz parlamenta sēdēm, lai pieņemtu nepieciešamos lēmumus un likuma grozījumus. Sākot sēdēt klusuma brīdi, Saeimā godināja Ukrainā bojā gājušos iedzīvotājus. Godināsim mūsu laikmeta līdzgaitnieku Ukrainas iedzīvotāju piemiņu ar klusuma brīdi. Saeimas sēdē piedalījās arī Ukrainas vēstnieks Latvijā, bet Ukrainas parlamenta priekšsēdētāja uzruna bija pirmā attālinātā runa plenārsēdē. Es jūtu Latvijas atbalstu šo briesmīgo notikumu priekšā, ar ko saskars Ukraina. Krievijas okupanti ir izdarījuši briesmīgas lietas Kīvas apgabalā. Latvija dara ļoti daudz saistībā ar humāno palīdzību Ukrainai. Mēs arī esam pateicīgi par munīcijas un ieroču un citu svarīgu kravu piegādu Ukrainai. Katra šāda piegāda nozīmē ne tikai to, ka spējam labāk pretoties Krievijas agresijai, bet arī to, ka tiek glābtas dzīvības Ukrainā. Stefančuks arī pateicās Latvijai par pievienošanos sankcijām pret Krieviju un Baltkrieviju. Saeima šodien lēma līdz 2023. Gada 30. Jūnijam apturēt pirmreizējo termiņu uzturēšanās atļauju izsniegšanu Krievijas un Baltkrievijas pilsoņiem. Bet, lai vērstu Latvijas sabiedrības uzmanību Krievijas sāktajai militārajai agresijai Ukrainā, Saeima pieņēma likumu, kas paredz šogad 9. Māju visā Latvijas teritorijā dēvēt par Ukrainas upuru piemiņas dienu, godinot agresijas rezultātā cietušos un bojāgājušos Ukrainas civiliedzīvotājus un bruņoto spēku militāru personas. Ievērojot to, ka Latvijas Republikā 9. Maija simbolizē okupāciju un aneksiju PSRS sastāvā, kā arī ievērojot to, ka Krievijas federācija ir PSRS tiesību saistību mantiniece, kuras sastāvā darbojās sarkana armija, 9. Maija ir atbilstošākais datums. Kad būtu izsludināma piemiņas diena. Šajā piemiņas dienā piestādiem un dzīvojamajām mājām jānovieto Latvijas karogs sēru noformējumā, bet pie Rīgas pils, Saeimas un ministru kabineta ēkas, līdzās Latvijas karogam sēru noformējumā, jānovieto arī Ukrainas karogs. 9. Maijā tāpat būs aizliegti svētku un izklaides pasākumi. Madara Līcīte, Ivans Milaus, Latvijas televīzija.